Esam atkal kopā ar jums, lai turpinātu ceļojumu pa Rundāles pili kopā ar Imantu Lansmani, kas ir bijis ilgadējis Rundāles pils direktors. Rundāles pilī Lansmaņa kungs ir nostrādājis vairāk nekā 50 gadus. Tādēļ zin stāstīt par piedzīvoto pils restaurācijas procesu. Muzeja darbinieku kolektīvs turpina iegādāties priekšmetus, turpina papildināt muzeja krātuvi. Ar ko vispār tas ir saistīts, ka pēc turpina, kāpēc nevar palikt viss tā, kā ir? Tas ir tāda sava veida priekšstats par kaut kādu ideālu. Piemēram, mēs esam tagad telpā, kura burtiski pirms mēneša piedzīvoja pēdējās transformācijas. Un atkal tikai tāpēc, ka viss izstījās tik normāli. Bet mēs paši zinām, krēsli, kas šeit atradās, bija pirms 35 gadiem Ermitāžas darbnīcās izgatavotas kopijas. Un visu laiku mēs domājam, nē, mums vajag oriģināls krēsls, kamēr mēs nopirkam šādus te franču rokoko krēslus ar šiem gobelēnu apvilkumiem. Mēs tieši gribējam nevis kaut kādu jaunu audumu mēs uzvilksim, bet īstu 18. Gadsimta gobelēnu. Kā jūs minējāt pirms intervijas sākuma, ka jūs pat šodien gaidat, varbūt, kad atvedīs vēl? Vēl, un tā visu laiku vēl pamēram šī komoda. Arī to no pat mēs nomainījām. Tur bija ļoti jauka rokoko komoda, bet tā bija 19. Gadsimta ļoti laba kopija. Bet mēs tā zinājām, tas ir 19. Tā nevar, vajag līmeni. Un tā mēs visu laiku cenšamies kaut ko uzlabot un novest līdz tādiem augstākajiem standartam. Lansmaņa kungs, interesi par Rundāles pili nezūd, bet palielinās, jo, piemēram, ja skatu vienkārši aplūkot datus, tad apmeklētāju skaits pieaug, un pagājušajā gadā Rundāles pils bija otrs apmeklētākais muzejs vispār Latvijā. Kādas jums ir domas par to? Jā, tas ir ļoti svarīgs jautājums. Protams, kā pils, mēs jau viņu neveidojam savam priekam. Mēs gribam, lai cilvēki nāk un pa to jūsmo. Un apmeklētāji ir vajadzīgi, un otrs jau jautājums ir, mēs esam no viņiem ļoti atkarīgi. Jo mūsu budžeta lielākā puse ir mūsu pašienākumi. Un valsts dotācija, kas nāk caur kultūras ministriju, nesedz pat algas, ar to viss pateikts. Ja. Viss pils tālākā restaurācija uzturēšana, viss zinātiskais darbs, eksponātu pirkšana, tas viss ir mūsu paša pilnīgi tā nauda. Dabīgi mēs gribam, lai šo apmeklētāju būtu arvien vairāk. Un jā, tie 4% apmēram ir tas skaitlis, ja pa kādu tas aug. Un labi, ka tas neaug, teiksim, par 40%. Jo parādās otra lieta, kas ir ļoti tagad tāda jau nopietna visā Eiropā. Es jums teicu, jā, ka vecās kolekcijas tiek pārdotas, viss pārdod, mākslas tirgus ir pārsātināts. Bet tajā pašā laikā muzeja apmeklējums pieaug. Tas ir tāds paradoks, ja cilvēki pārdod savu kolekciju un pēc tam iet viņu apstīt muzejā. Bet tas ir tipiski, ja cilvēki negrib sarežģījumus. Kāpēc pūlēties mājās ar to, kā kolekcija apdrošināt un trīcēt, ka viņu nozags? Daudz ērtāk aiziet svētdienā ģimeni un papriecāties par kaut ko. Tā. Un tāpēc muzeja apmeklējums pieauga pasaulē. Un Versaļā pieaugums ir 8% gadā. Un vēl, teiksim, pēc 10 gadiem, es nezinu, kādā veidā Versaļā varēs iekļūt. Jā, pagaidām mēs balansējam uz tādas robežas, jā, pilsēt ir kā pilna, bet nu vēl var tomēr dzīvi pastaigāties. Un sevišķi var ieteikt tikai braukt uz pili ziemā. Pilnīgi tukši. Un kā pili var izbaudīt kā savu personīgo pili. Iet cauri telpām un just savu soļu atbalstu un visu baudīt tā kā apmeklētājs pats būtu pils īpašnieks. Kā sagatavoties vizītei? Jā, ir tomēr vēlams sagatavoties un tāpēc mums ir arī pils ceļveži, kurā tomēr katra telpa ir aprakstīta arī to, kas viņā ir pa priekšmetiem. Jo ir tomēr jāsaprot, kāpēc, teiksim, šeit ir šāds kārtas. Piemēram, jūs ieiet kaut kādi ragi un kaut kādi tur nošauti putni. Kāpēc? Bet ir jāsaprot, ka gan Hercogs Hans Johans, gan Hercogs Pēters bija kaislīgi mednieki. Un Rundāle bija viena no medību rezidencēm, kaut arī pašā Rundālē šeit nav mežu. Rundāle bija punkts, ja tā varētu teikt, tāda mednieku mītne, no kuras devās medīt tālāk citām muižām. Un katrā ziņā tas
ļoti svarīgs punkts pie hercoga dzīvē. Ļoti interesanti, ka Krievijas vēstnieks, kurš zemes galmā, viņam bija jāsūta uz Pēterburgu gadskaits. Tas ir kaut slepnie ziņojumi, bet te nebija ko sūtīt, jo katru dienu viens ieraksts, ka viņa gaišība izklaidējas ar medībām un nekādu politisku noslēpumu nebija. Un tāpēc lūk, šī telpa ir veltīta tam. Es lasīju, dzirdēju, kā Rundāles pilī ir spoki. Kāds saka, jā, ir, kāds saka, nē, nav. Ko jūs par to domājat? Vai jums nācas kādreiz kaut ko līdzīgu pārdzīvot? Un... Jā, nu jāsaka jau, ka spoki ir jebkuras kārtīgas pils inventārs. Ja? Angļu pilis ir tik slavens ar saviem spokstāstiem. Mēs arī esam lepni, ka mums ir baltā dāma, melnā dāma. Nu, jūs redzējat, es to stāstu ar zināmu smaidu. Bet es negribētu apgalvot, ka tas ir pilnīgi izslēgts un neapšaubām kaut kādas enerģijas senās mājās mīt un cik tālu viņas ir vizuāli saskatām, tā ir cita lieta. Katrā ziņā es varu apgalvot vienu, ja runā par skaņām, tad tādas esmu dzirdējis. Un nu, tālu pāri tam, ko var izskaidrot ar koka krakšķēšanu vai tam līdzīgi. Un pie tam tas stāsts ir ļoti interesants. Mēs tieši esam blakām telpai. Šim mazajam jaukajam dāmu pūderēšanās kabinetiņam, kur 1962. Gadā mēs ar kolēģi Mārci Kļaviņu pavadījām pirmo nakti pilī. Jo mēs bijām apbraukuši un tiešām tā ar laikam bija, ka mēs bijām nokavējuši pēdējā autobusa apakaļ uz Bausku un iekļūt zelta zālē bija samērā vienkārši. Tur bija tāda priekšķirama atslēga, kur nebija aizslēga būtībā tikai atveram. Un mēs šeit uz grīdas gulējām. Un no rīta es pilnīgi skaidri dzirdēju, ka tālumā noklaudz tās durvis, ko zelta zālē, un kāds nāk šurp smagiem soļiem un nāk arī iekšā, un es jau sacerēju, ko mēs stāstīsim, kā mēs atvainosimies, kāpēc mēs esam ielauzušies. Un burtiski atnāca tie soļi, un te kaut kur apstājās, nu, mēs sadūšojamies, cēlamies un gājam, nevien nebija. Un interesanti, ka tas saistās tieši ar balto zāli, jo otrs gadījums ir tieši 10 gadus vēlāk, kad sākās restaurācija 72. Gadā un bija atbraukuši Ļeņingradas restaurātori, tieši tēlniecības restaurātori. Un tajā vietā pie tām durvīm palabu bija uzlikts stalažs un Ļeņingradas restaurātori vakarā bija uzkāpuši un kaut ko tur kasīja. Krāsojums skatījās stāvokli visam tam, un viens no viņiem bija palicis vēl pēc pusnakts. Un viņš teica skaidri dzird, atkal atverās zelta durvis, kāds nāk, ienāk iekšā, klauds un nostājās viņam aiz muguras. Un viņš domāja, otrs kolēģis, viņš atgriežās, neviena nav. Piedomājoties turpinājās, bija ļoti bēdīgs, viņš bija ļoti labs restaurātors. Viņš nākošā rīta aizbrauca, paziņojot, ka viņam nervi netur šāds. Spoku lietas, viņš to ļoti nopietni uztvēra. Māksla apzināties, cik vērtīgs ir priekšmets. Vai tas jums jau piemita no jaunības vai tikai ar vecumu? Agrāk pat interneta nebija un nevarēja uzreiz ātri kaut ko tur atrast to informāciju. Nu, interneta nav, bet ir grāmatas un grāmatas jau būtībā joprojām ir kaut kas nozīmīgāks kā internets, jo ir no pamākslas vēsturi, tad tur internetā parādās tikai putas un nopietni pētījumi tur nemaz nav atrodami. Ne, jau 70. Gados, jau tajā pašā 74. Gadā jau mēs darījām visu, ko var, lai vākt informāciju. 75. Gadā jau es biju Ermitāžā un Ermitāžu bibliotekā, gan runāju, gan arī, piemēram, runā pa mēbelēm. Un to, lai pateiktu, kas ir īsts 18. Gadsimts, kas ir 19. Gadsimta atrunājums, man ļoti daudz deva tāda viena tiešām izcila speciālista, Tatjana Mihailovna Sokolova. Viņa arī vairākas grāmatas par šo tēmu ir. Un tad mēs staigājām permitāžu, viņa ņēma krēsla grozī, viņu visādi un rādīja apakšā, kā tur savienojums stūros koks kādā veidā. Vai, piemēram, viņa izvēl kārā kastīti vienai kumodei un saka, pasvariet lūdzu šo kastīti, viņa ļoti vieglo. Un 19. Gadsimta koks
viņam ir cits svars, gan materiāla dēļ, gan arī tas, ka koks ar laiku kļūst vieglāks un kastītis kļūst neticām vieglus. Ja? Un arī virsma kādā mērā faktūra mainās. Un tā kā tas ir bijis nepārtraukts pētīšanas darbs. Kopš 2012. gada Rundāles pilī pakāpeniski tika iekārtots muzejs muzejā. Dekoratīvas mākslas ekspozīcija no gotikas līdz jūgendstilam. Šīs ekspozīcijas iecere radusies jau ļoti sen. Te sākās tad cita Rundāles muzeja daļa. Pastāstiet, lūdzu, kur mēs šobrīd atrodamies? Mēs esam būtībā muzejā. Tas ir otrs muzejs. Un ideja par to mums radās ļoti sen. Es pat atceros to brīdi, tas bija 1965. Gadā, kad mēs Ļeņingradā vienā privāta kolekcijā, mēs, protams, tur meklējam mantas, kas derētu augšā ar rokoko interjeriem. Bet mums piedāvā kaut ko no citiem gadsimtiem. Atceros mūsu sarunu ar Laimonu Liepu. Un mēs teicam, nu jā, mēs pilī izlikt nevaram, bet manta ļoti laba un Latvijā tā vispār nav pērkama. Būtībā tajā brīdī radās doma par to, ka mēs izveidojam paralēlu ekspozīciju, kas nevis pakļauta 18. Gadsimta interjeriem, bet kas ir pakļauta stilistiskajai, chronoloģiskajai attīstībai. Nu, sākot ar viduslaikiem, ar vēlēm viduslaikiem, gotiku un līdz Pirmajam pasaules karam, tātad līdz jūgendstilam. Mēs gribējam, lai būtu arī vieta, kur var redzēt kaut ko senāku, un redzēju tādā metodiskā veidā parādīt stilu attīstību. Un arī tīpaši tad, kad es lasīju lekcijas akadēmijā par šo jautājumu studentu prasību, kur var apstīties to, es teicu, vai tikai grāmatās. Un jau toreiz es domāju, cik skaisti, ja būtu Latvijā arī tāds muzeiņš, kaut neliels, kur šie stila pārstāvi ir apskatāmi. Tad te mēs esam pašā vecākajā, te ir kopā gotika, renesanse un mazliet manierisms, nu, gotika pavisam maz. Latvijā līdz mūsu pirkumiem vispār nebija neviena gotikas mēbele. Tu viņi neviena. Šī bufete tur aizmugurē ir pati pirmā, vai jādām arī vienīgā, vēl tur viena lāde. No sudraba priekšmetiem tur ir gotisks svētā vakarīdiena kauss, kas nāk no svētā Jāņa baznīcas Rīgā no 15. Gadsimta. Un tad ir renesants, mēs vēl tālāk redzēsim. Nu, lūk, šeit interesanti ir tas, ka tā ir īsta virtuve. Un augšā jūs redzējāt to galdu ar kurzemes servīze. No šeienes viņu apkalpoja. Nu, protams, ka nesot, viss tas jau palika augsts, tā bija vispiņa vaina. Pilīs silts ēdienas neēda. Bet nu, tāpēc nemazāk šeit bija speciāla virtuve, jo pamata virtuves ir otrā. Pils pusē, bet tas bija tieši hercoga galdam. Un mēs te viņu arī stilizējam, mazliet kā tādu tālaika virtuvi ar visām pagalēm. Šeit mēs veidojam tādu kā holandiešu interjeru 17. Gadsimtā, kā var redzēt tālaika leznās, arī puķu pušķis, tā kā tālaika klusījās dabās. Pamatā tie ir Eiropas izstrādājumi, bet ir arī Latvijas. Mēs vēl ļoti cenšamies kaut ko tādu atrast. Nu, no šīm kristām bļodām un no alvas izstrādājumiem vairums ir Latvijas. Un pastiedies šīs durvis. Šīs durvis nāk no Zlēku mūīžas. Zlēku mūīžas pārvaldnieku māja. Tas ir precīzi 1700. Gads. Un te viena daļa ir attīrīta, konservēta un tā ir vēl palikusi. Ja? Bet te tāds piemērs ir kalēja mākslē tajā laikā. Šeit ir renesans un itāļu renesans. Tur ir gan vesela lāde, gan trīs priekšējās plaknes no izjauktām lādēm. Un kas savukārt vitrīnā ir ļoti interesants, tā ir daļa no mūsu mežģīņu kolekcijas. Un tas ir bez tā, ko jau redzējām, tur veidekļi un smaržvāzes. Mums ir tagad izveidot ļoti nopietnu kolekciju. Jo atkal Eiropā atcīmējot mira vairāki lieli kolekcionāri un viņu krājums vairāk gadu laikā tik izpārdots un izpārdots. Alvas izstrādājumu, svečstūri no baznīcām, tā ir daļa no tā, ko mēs paglābam
60. un 70. gados tajās pamestajās baznīcās. Tātad iepriekšējā telpa bija baroks, tāds 17. Gadsimta otrā puse. Un tad mēs rādām baroku ap 1700. Gadu tipiskie Ziemeļvācu skapi. Tā sauktais Dancīgs tips ar to lausto frontonu un Hamburgas skaps ar horizontālo plašo dzeļu. Viņi tie sauktie kabineti, kas ir 16. un 17. Gadsimta galvenā graznuma mēbela. Nu, viņi ir kā domāti dokumentiem daiglietām, bet nu, patiesībā viņi galvenokārt ir reprezentācijai kā skaits priekšmets. Te mēs kronoloģiski ejam uz priekšu. Te ir vēlais baroks ar intarsī, kas nāk modē 17. Gadsimta beigās, kā tā holandiešu kumoda. Tas ir Rīgas skapis no 18. Gadsimta vidus. Un tas interesants priekšmets ir taisīts netālu no šajienas, tādā Švirkals muižā. Nu, kaut kādu 720. Gadu tāds varētu būt. Var redzēt, cik interesanti tur ir burti, lai var sašķirot korespondenci. Un tagad mēs ieejam rokoko. Un rokoko mums parādīta kā tāda vīzija, kā tāds kolāžas dekors ar dažādu kacogu piļu fragmentiem. Tur ir gan mūsu pils, bet arī bojā gājušas pils Jelgavas un Sveicas pils interjers. Un durvis no Sveicas pils. Vienīgais, kas saglabājies, jo 1875. Gadā viņi pārbūvēja pa kazarmām, bet durvis pārved uz Rīgu, uz Domu muzeju. Un tā viņas izglābās. Krāsnes savukārt ir no vienas mājas Ventspilī, un tā krāsnes ir no Sējas muižas. Lūk, un šis ir īstais skapis no mūsu bibliotekas. Tad vienīgā manta izņemot to krēslu, pa ko es stāstīju, jūs jau redzējāt, ja gaiša aktā, viņi ļoti precīzi nokupēt, ja ne, ordināls ir tumšāks. Nu, attiecīgi tālāk tā tad nāk klasicisma stils. Mēs rādām mazliet no Anglijas, galvenokārt Francija. No 19. Gadsimta sākumā klasicisms tad pārauk ampīra fāzē. Un te mums arī ir ļoti interesantas lietas. Nu, mēbeles galvenokārt franču, bet tur ir viens pilnīgi unikāls pulkstens. Viņš unikāls šie vārdi tiešām nozīmē. Viņu tāds Andreas Schreibers 1829. Gadā bija uztaisījis Pēterburgā vienai izstādei. Viņš ieguva zelta medaļu un šo pulksteni nopirka firsts Johans Līvens, tas kungs, ko es tur redzētu, atveda uz mežotnes pili, kur viss tas kopā bija portēti un pulksteņi. Viss līdz 1940. Gadam, kad pēdējais mēdams aizbrauc no Latvijas jau. Padomu Bari jau bija jau Latvijā. Un viņš paņēma līdz portretu šo. Tā savukārt ir tā kunga māte, Pāvila pirmā bērna audzinātāja Firstena Šarlota Līvena. Un tad lietas sadalījās. Pulksteniš pārdeva uz vietas kā pārāk smagu. Portrets paņēma līdz un portret bija Kanādā. Un 88. Gadā mēs nejauši. Nopirkam Rīgā šo pulksteni, nezinot, kas tas ir. Dažas gadus vēlāk dabūju vēstuli no Kanādas, no First Leaven, ar fotogrāfijām, kurā es to visu sapratu. Tas ir tas. Un tagad viņš nomierina viņa atraitne un lūdz trīs portrets, Leaven portrets atvest uz Latviju, atdot Mežonas pilī. Mežonas pils savukārt piedara valsts nekustamajiem īpašumiem, kuri mums viņas atdeva. Varētu iedomāties, ka tagad viņš var skatīties uz pulksteni, ko 1829. Gadā par 4000 rubļiem, kas bija milz nauda, bija nopirts un atvērts uz Latviju. Nu, un Biedermērs, kas nomaina ampīru ar šādu pilsonisku omulīgu, ar dīveniem un spilventiņiem un lielu vienkāršību. Bet nekas nav omulīgāks par Biedermēru dīvaņu. Mājās arī televizors skatos tādās viņš. Tātad historisms ar visu stilu kopēšanu un tieks mūs galīgi kičīgi graznību. To un te tad var redzēt te neogotika, neobaroks, neorokoko no visu stiliem padruskai. Un tieši tādā veidā, kā cilvēki mīlēja, telpas tā pieblīvēt, ka knap varēja izložņās par to istabu. Piemēram, Jugend stilā uznācās gandrīz viss nopirkt pēdējos mēnešos,
Diemžēl tas maksā ļoti dārgi, jo jūgendsils ir daudz dārgāks, teiksim, par rokoko. Rokoko kumori ļoti labi maksā pusi no tā, ko maksā viens jūgendsils priekšmets. Kāpēc? Tāpēc, ka jūgendsils ir modē. Cilvēki pērk, un, ja teiksim, ko jūs ar rokoko kumori darīsiet, ļoti nedaudz ir tādu, kam interjers piestāv. Bet jūgendsils ir joprojām uz viļņa, un, teiksim, arī vāzes, šīs te galvē vāzes no tā divslāģa stikla. Ir dārgs ap 1000 eiro vienu vāzi. Mēs nopirkam Luksemburgā. Ir nojaukta neliela pils bija, lai dabūtu it kā tādu ideoloģisku noslēgumu. Tur ir spoguls, Pirmais pasaules karš. Ja? Mēs nezinu, kas būs tālāk, kā attīstīsies pasaules vēsture. Vienlāk mēs paši redzam sevi. Tas kāds stila ķēdīti beidzās kaut kādā mērā. Kopš janvāra Rundāles pils direktora amatu ieņem Laura Lūse. Jaunā vadītāja ir izvirzījusi vairākus traķēdiskus mērķus muzeja tālākai attīstībai. Runājot par Rundāles pils nākotni, tad, protams, ka tur iezīmējās vairāk tādu scenāriju. Tad, nu, tur nav tikai viena tāda konkrēta līnija, bet ir vairākas lietas, ko vajadzētu attīstīt. Bet es gribētu atgādināt, ka pirmām kārtām mēs esam ne tikai apskatas objekts kā turisma objekts Rundāles pils muzejs, kas, protams, mēs esam galvenā atrakcija tieši šādā aspektā, bet mēs arī esam muzejs. Un viena no līnijām nākotnē, ar kuru gribētos turpināt strādāt vairāk, ir tieši šīs te muzeja lietas un muzejam tipiskās lietas, proti mainīgo izstāžu veidošana ziemas sezonā, lai brauktu pie mums arī skatītāji no Latvijas ziemā. Paralēli šīs izstādes varētu būt arī kopā ar izglītības programmām, nu, tā kā padarīt to visu aktuālāku un interesantāku skatītājiem. Otra no lietām, protams, ir teritorija, jo Rundāles pili ir tie 85 hektāri, kas mums ir jāuztur un tad, nu, jāpilnveido. Un arī, lai uzlabotu muzeja iekšējo struktūru un darbību, tad mums būtu nepieciešamas arī pārmaiņas ārpusē un teritorijā. Nu, viena no tādām lietām jau tagad var redzēt, tas ir rietumu puses abeldars, kas ir jau pabeigts, nu, kas ir ierīkots un tagad ir iestādīts ābelītes, kurām ir jāaizaug. Bet līdzīgu augļdārzu mēs gribam veidot arī austrumu pusē, kas būtu veltīts Hercoga Pētera stādījumiem. Un tad ir vēl nepieciešams arī siltumnīcas, lai nodrošinātu labāku parka darbu. Tā kā, nu, šie te apkārtnes darbu un lielie kapitāla ieguldījumi arī noteikti ir viena no tādām muzeja lietām. Nu, un, protams, arī nemitīgas rūpes par pašu ēku un pili, kas sākās jau ar pils jumta remontu, jeb seguma nomaiņu, un tad ir jādomā tālāk arī par visām komunikācijām, kā tās uzlabot un aktualizēt tā, lai tās iet līdz mūsdienām un spētu nodrošināt tos apstākļus, kas ir nepieciešami muzejam. Nu, tādās lielās līnijās tie ir tie nākotnes plāni. Arī meža parks tālākā nākotnē noteikti iegūs jaunas vaibstas un iespējas no apmeklētāju puses.